of you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, shame is a prison, as cruel as a grave.
Shame is a robber and he's come to take my name. Oh, love is my redeemer, lifting me up from the ground. Love is the power where my freedom song is found. There ain't no Latvijas lūkšanu tīkla raidījums – Lūkšanai ir spēks. Labvakar, labvakar, dārgie brāļi, māsas, Jēzu Kristu. Ir prieks būt kopā ar jums šajā vakarā. Šis ir Latvijas lūkšanu tīkla raidījums – Lūkšanai ir spēks kopā ar jums. Kā vienmēr es Artūrs Rīšs Čonaks, bet mums ir jauns viesis mūsu studijā mācītājs Dainis Pandars. Labs vakars! Ir prieks, ka tu esi kopā ar mums, ka esi atsaucies, un es ticu, ka arī šajā vakarā debesu Tēvs mūs svētīs, tāpēc esat svētīts ar šiem raidījumiem, padalīties ar saviem draugiem, radiniekiem, paziņām, ar jebko, un es ticu, ka Dievs arī svētīs ikvienu, kas pieslēgsies, kas būs kopā ar mums šajā vakarā, un noteikti arī jūs varēsiet noskatīties arhīvā, vai arī jūs skatīties arhīvā, pēc tam jau būs ieraksts, tā kā būs iespēja paskatīties. Tāpēc, lai Dievs jūs bagātīgi svētī, un es ticu tiešām, ka Debesu Tēvs šodien grib mūs uzrunāt, Dievs vienmēr vēlās atklāt sevi, ne jau mēs vienkārši atnākam, tas tāpat, kad tu atnāc draudzi, es jau neatnāku draudzi, lai labi justos draudzē, bet es atnāku, lai saņemtu no Dieva, lai tiktu izmainīts, lai tiktu pārveidots, lai tiktu nostiprināt man ticību, un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi šodien caur šiem raidījumiem, ka mūsu ticība tiek nostiprināta, ka mēs tuvojamies Dievam, ka mēs iepazīstam viņu tādu, kāds viņš ir, nevis tādu, kā mums reizēm varbūt kāds stāsta, jo ir dažādi arī stāsti, bet tādu, kā Dievs mums sevi ir atklājis ar savu vārdu, un paldies Dievam par vārdu, paldies Dievam par svēto garu, kad viņš mums atklājās, un ka viņš runā. Reizēm cilvēks saka, vai Dievs runā, Dievs runā. Man liekas, ka Dievs runā vienmēr. Vai mēs dzirdam, un ja mēs dzirdam, vai mēs gribam paklausīt, vai mēs gribam satvert to, ko Dievs vēlas mums šodien atklāt, savu vārdu, savu svēto garu. Debesu Tēvs, mēs pateicamies par Tavu klātbūtni, mēs pateicamies par Tavu lielo mīlestību, kur es parādīju caur savu dēlu, Jēzu Kristu. Mēs pateicamies, mīļais svētais gars, ka Tu dari savu vārdu dzīvi, ka Tu šodien runā uz saviem bērniem, ka Tu šodien runā uz saviem ļaudīm. Mēs lūdzām, lai šī vēsts šodien sasniedz cilvēku dzīves, lai šī vēsts sasniedz cilvēku sirds. Mēs lūdzam, ka Tu nostiprini ticību savu bērnu dzīvēs. Mēs lūdzām, lai attiecības ar Tevi tiek atjaunotas. Mēs lūdzām, lai svētā gara uguns tiek atjaunota, lai ilgas un slāpes pēc Tevis tiek atjaunotas, Jēzus Kristus vārdā, lai mīlestību uz Tevi tiek atjaunot. Tēvs, es lūdzu, pagodini savu vārdu šodien, ka Tu runā uz mūsu dzīvēm, ka Tu maini mūsu dzīves, ka Tu nostiprini mūs, ka Tu atjauno un piepildi mūs ar savu svēto garu, Dievs. Es lūdzu, lai Tavs vārds ir stiprs un spēcīgs pamats mūsu dzīvēs, Dievs. Un es lūdzu, Tēvs, lai nekā atšķaidīt, nekas piemaisīts, Dievs, bet tīrs, paties svēts vārds, kas pat tiešām mums dod spēku uzticēties Tev caur Tavu svēto garu. Mēs pielūdzām, mēs pagodinām Tevi, Tēvs, mēs lūdzām uzrunā šodien mūsu skatītājs. Aizskar mūsu brāļus mās, ikvienu, kas ieslēdz šo Facebooku vai YouTube kungs šo kanālu un skatā šo raidījumu. Mēs lūdzām, lai cilvēki tiek aizskar Dievs un lai vēs sasniedz ikvienu sirdi, svētā garspēkā. Mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Amēn. Amēn. Mīļie, ja jūs esat pieslēgušies, šis ir Latvijas lūkšana tīkla raidījums, lūkšana ir spēks. Kopā ar jums šajā vakarā esam es Artūrs Rīšs Čonaks un mācītājs Dainis Pandars. Ir patiesi prieks būt kopā ar jums šajā vakarā. Ja esat svētīti, padalieties droši un es ticu, ka Debesu Tēvs uzrunās mūs šodien šajā vakarā. Tā kā šis raidījums ir par lūkšanu. Lūkšanai ir spēks. Man tev tāds jautājums un varbūt ļoti vienkārši jautājums. Un teiks, nu, varbūt, nu, esmu, nu, konkrēti par tevi runāju, teiks, es mācītājs kristietis, vai arī skatās mūsu cilvēki, es esmu kristietis. Varbūt tas jautājums būtu ļoti, ļoti muļķīgs, bet man liekas, ka tas ir ļoti būtisks jautājums. Kāpēc tu lūdzi?
Kāpēc lūkšana ir svarīga tavā dzīvē? Pirmkārt, tāpēc, ka bez Dieva es nevaru nodzīvot svētu, labu, Dievam tīkamu dzīvi. Un kā viens cilvēks teica, kad lūkšana līdzīgi kā tukšu spaini uzvilkt augšā uz debesīm nu, un saņemt lejā pilnu spaini. Un tā ir vieta, kurā es piepildos ar Dievu garu, Dievu klātbūtni. Tas ir laiks, kurā es varu saņemt Dievu vadību, saņemt mieru. Tas patiesībā tas ir nu, uz visus, no kā ir atkarīgs, varētu teikt, arī man dienas gaita. Jā, jo vienu lūkšanu var izmainīt pilnīgi visu, ar kādu attieksmu, kādu sirdi tu sāc dienu, kā tu turpini dienu vai kādu dienu noslēdzās. Tas ir nu, neatņemama dzīves sastāvdaļa. Teic par mieru, par vadību un citais, es varu citā reliģijā to atrast. Citā kaut kādā, nezinu, novirzienā vai nu, šodien viss kaut kas ir cilvēki kaut kur kaut ko meklē un tu piekritīsi, ka arī pasaulīgi cilvēki, viņiem ir vajadzīga vadība. Nu, viņi kaut kur meklē, bet kaut kur citur arī var atrast. Es domāju, ka viņi nevar atrast. Viņi, ko viņi dara, viņi meklē no vienas uz otru, uz trešo. Es jau arī 20 gadus meklēju. Un es viņu nekur neatradu. Nevienā lietā nebija tāds miers, kas, kā Bībele saka, pārspēj mūsu saprašanu, pasargā mūsu sirds. Jo miers ir iestājis tikai tad, kad ir sakārtotas nu, prioritātes. Es tie Bībelē teicu, ka Dievs ir, nav nekārtības, bet miera Dievs. Tas tā ir interesanti, ka tur nav teikts, viņš nav nekārtības, bet kārtības Dievs. Viņš teiks nekārtības, bet miera Dievs. Tas nozīmē, ka, piemēram, ja mēs ejam istabā, kas ir nesakārtota, haotiska, mums uzreiz ir nemieres. Nav vietas, lietas salikts īstajās vietās. Restīvi, ja dzīvē Dievs man nav pirmajā vietā, man nekad nebūs iekšējais garīgs miers. Es varu atrast īsu laicīgu mieru, lietojot kādas vielas, viltus mierinātājs, kādas attiecības, bet par garīgu iekšēju mieru, kādu mēs, piemēram, redzam Kristus dzīvē, kuram vienmēr Dievs bija pirmajā vietā, Tēvs bija pirmajā, Dievu grib bija pirmajā vietā, viņš nekur nestresoja, viņš nekur nesteidzās, viņš nekur nepārdzīvoja, ka viņš kaut kur kavē, viņš pat ļāva Lāceram trīs dienas nomirt. Un šis Dieva miers ir tad, kad Dievs ir pirmajā vietā. Un ar to nevar atrast šo, viņi var teikt, ka viņi atrod, bet īstenībā viņu nevar atrast. Var laicīgu mieru, jā bet reāli garīgs dziļš miers varbūt tikai ar Dievu, jo varbūt arī šķietams miers. Teikt, jā, man viss kārtībā. Bet te, kad uzdod tāds jautājums, kur tu iespējas nāvis, vai visi tavu grēki ir piedoti, vai ir kāda lieta, ko tu nevienam negribētu izstāstīt, tieši brīžos vienkārši tas, bieži vien tas miers pazūd. Un līdz ar to mēs varam stāstīt, ka mums ir miers, bet Dievs reāli var mūsu mieru vienkārši paņemt projām un parādīt, cik viņš ir patiesībā sekls. Tieši tā. Tu runāji par minēto vārdu stress. Arī, man liekas, tā ir milzīga atšķirība. Mēs varētu nu, papildināt nemiers, neziņu, bailes. Un man liekas, ka kaut kādā ziņā arī kristieši atmato to, ko teica par nu, pirmā vieta Dievs. Jā, kad, nu, tā ir milzīga atšķirība, vai tu esi pavadījis laiku ar Dievu, nu, pieņemsim, iesāc jaunu dienu un iesāc ar Dievu. Vai tu skrien pa galvu pa kaklu tur, nu, vienkārši, jā, un stress, nemiers, bailes, neziņa, neizdošanās. Tu redzi, kad viss krīt no rokām, jā, kā cits saka, ka iebās kabatā krīt ārā, jā, viss. Nu, tu redzi, kad ir milzīga atšķirība, ka tu uzticies Dievam, ka tu vadi savus gaitas, kā par Enahus teikts, jā, ka tu vadi savus gaitas kopā ar viņu, ka tu nodod savu dzīvi viņam, ka tu nodod savu ikdienu, jā, un tu redzi Dievu svētību, tu redzi Dievu klātbūtni, Dievu labvēlību, Dievu žēl, viņa jau žēlstība ir pār mums, protams, noteikti, bet tik un tā, man liekas, tā ir milzīga atšķirība, ka tu to dari bez viņa, un liekas tie pašu laiku, tu saki, esmu kristietis, es eju draudzē, un man tomēr Dievu vārdam nav laika, jo nu, esmu ļoti aizņemts un tā tālāk, bet ja tomēr mēs atgriežamies pie tā, kad mēs iesākam ar viņu,
ka mēs iesākam ar viņu, ka mēs iesākam ar savu kungu, ar savu glābēju, ka mēs esam pie viņa kājām, jā, viņa klātbūtnē, viņa tūmā. Nu, tu teici, ka tu esi atkarīgs no viņa, jā, ka tu nevari, ja es teicu, ja viņš ir dzīvība, tad viņš ir dzīvība, tad es bez viņa nevaru. Un man liekas, ka, ja es esmu viņa bērns, tad man ir jāapzinās, ka, ja viņš ir dzīvības kungs, tad man ir jāpaliek pie viņa kā pie, kā šim zarām, jā, pie vīna koka. Nu, viennozīmīgi, jo ir jau salīdzināts, ja svētais gars kā ūdens, kā gaiss, cik ilgi es bez gaisa var izdzīvot, jā, cik ilgi es varu bez ūdens izdzīvot, un dzer to, tas, kas parādās mūsos, ka mēs neesam ilgzē ar šūdeni, jā, mums ne tikai slikts garstāvoklis, jā, mums ir slāpes, mums ir nervozitāte, mēs esam ļoti, ļoti pārjūtīgi. Bet tā, ka tu esi bijis šajā lūkšanā, tu esi smēlies no šīm dzīvības ūdens straumēm, arī garīgi tu jūties labi, tu jūties mierīgi, un rodas šie gara auglis. Mīlestība, arī ticība, pārliecība, lietas, kuras tu nevari nopirkt veikalā, tās var dot tikai Dievs un viņa klātbūtne. Tieši tā, tieši tā. Par garu augli, tikko tu minēji, cilvēki teikuši, es pat pie sevis esmu pamanījis kādas lietas, kad tu jūti, mēs neviens perfekts neesam, protams, neviens ne perfekts, ne pilnīgs, bet tajā pašā laikā nav jau attaisno, mēs jau varam atrunāties, attaisnoties un tā tālāk. Nu, man tāds raksturs cilvēks sāk, ja man tā tā, jā, bet... Te ir tā lieta, kad kristieši reizēm saka, zini, man pietrūkst tas un pietrūkst tas, piemēram, nezinu, pacietība, jā, tur, nezinu, kas tur vēl varam saukt, lēnprātība, jā, pazemība un tā tālāk, bet tad tu uzdod šo jautājumu, cik laiku tu pavadi laiku ar to kungu, cik laiku tu velti Dievu vārdam, cik laiku tu velti laiku, lai būtu viņa klātbūtnē, laika nav. Laika nav. Tad ir tā, ka tev viss krīt no rokām ārā, mēli iet pa labi un pa kreisi, vai ne? Tu nevar savaldīties. Un tu saproti, ka tikai un vienīgi. Un es to pieķēru pie sevis savā dzīvē, kad tu kaut kur, es kaut ko izrunāju kādas lietas, saproti, nē, no šīm lietām ir jātiek vaļā. Un viņa klātbūtnē, un viņa klātbūtnē. Un es ticu, ka tam, kā teicu, kad mēs esam Dievu klātbūtnē, veidojas mūsu garauglis. Dievs kaut ko sāk darīt ar mums. Cilvēks saka, tas tā, es aizēju tur pielūdzu Dievu, nekas jau tur īpaši nebija, bet es ticu, ja mēs patiesi meklējam Dievu savā dzīvē, ilgojamies piedzīvot viņu, Dievs arī izmaina mūsu, kaut kam ir jānotiek, noteikti. Es ticu, ka Dieva tūmas izmaina cilvēku dzīvi, pilnīgi noteikti, es to esmu piedzīvojis savā dzīvē, un tas turpina notikt pie manis, ticu, ka pie tevis un pie mūsu skatītājiem, ka tas turpina notikt pie mūsu dzīvē un pie mūsu sirdīm. Tur droši vien varu kaut papildināt. Jā, ir cilvēki, kas tiešām pārdzīvo, ka mēs vispār varam pārdzīvot, ka esam nepilnīgi un ka man vēl nesanāk, bet to jau Bībele arī saka, mēs nenieka bez viņa nespējam. Un ja mēs paliekam viņā, tad ja mēs paliekam pie šie dzīvības koku, un ja viņa dzīvība nāk mūsos, tad viss būs kārtībā, mēs šos augļus nesīsim. Ja mēs nepaliekam viņā, mēs arī, mums patiesībā, mēs nenesam to dzīvību, mūsos nav šī spēka, mūsos nav labestības, līdz ar to patiesībā mēs esam atkarīgi no Dieva. Tāpat kā mēs esam atkarīgi no skābekļa, atkarīgi no ūdens, mēs esam garīgi atkarīgi arī no Dieva. Un ar to, jo ātrāk mēs to saprotam, jo ātrāk mēs pārstājam sevi šaustīt un ienīst. Mums vienkārši jāatzīst patiesību. Bez Dieva mēs esam pilnīgi vāji radījumi, pilnīgi nespēcīgi. Un līdz ar to es arī kā mācītājs saku, es neesmu labs mācītājs. Jo pat Jēzus teica, viņam pasīja, labais mācītājs. Viņš teica, ko tu sauc par labi? Labs tikai Dievs. Un tad es pārstāju gaidīt no sevis labu mācītāju. Jo tas viss atkarīgs ir no Dieva žēlstības, cik Dievs darbojās. Pats mēs esam tikai kā trauki. Un ja mēs nošķiramies no lietām, kas mūs aptraipa, Dievs mūs sagatavos savam godam. Ja mēs nenošķiramies no lietām, ja mēs nenošķiramies priekš Dieva, mēs arī neredzēsim viņu godību. Līdz ar to, jo ātrāk mēs saprotam savu atkarību, jo labāk. Man liekas, ka tam jābūt arī dabiski, ja tu esi piedzimis Dievu bērns, Dievu ģimenē. Tas ir dabiski ilgoties pēc Dievu klātbūtes. Man patīk tā rakstuvieta, kur Jēzus
kur Jānis evaņģēlijā pirmajā nodaļā viņš saka, viņš nāca pie savējiem Jēzus, bet savējiem viņi neuzņēma, bet cik viņi uzņēma, tiem viņš deva varu kļūt par Dievu bērniem. Manuprāt, ja mēs esam dzimuši no viņa, tad, tad tu minēji to vārdu labestību, mēs varam teikt mīlestību. Nu, lēnprātība, pazemība. Ja es teicu, mācīties no manis, ja esmu no sirds lēnprātīgs un pazemīgs, tad mēs jau, mēs prezentējām viņu, mēs nesam viņa vaigu, viņa mīlestību, viņa gaismu. Man liekas, ka tam tā ir jābūt, nevis, ka tu ej baznīcā un tu esi skaists pūkains un svēts, jā, un izdien no baznīcas, tā kā dadzis uzvedies, jā. Bet man liekas, ka, mēs turpinām nes to, mēs laik esam aktīvi, mēs esam pieslēgti pie šī vīna, ja tā var teikt, mēs esam visu laiku pie šī vīna koki, ja neesam atrauti, ka šī dzīvība plūst mūsos, un manuprāt, ka tam ir jānotiek dabiski, kad man ir šīs ilgas, ka manī ir šīs slāpes, un kā tu minēji šo rakstuvietu, arī Jāņa evaņģēlijs, jā, ja es teicu, bez manis jūs nieka nespēja darīt, ja es nedzīvoju ar šo apziņu, ka esmu atkarīgs no Dieva, tad man ir sajūta, ka es esmu pats kungs par savu dzīvi. Jā, un tas ietekmē arī, protams, to lūkšanu deksmi. Ja es zinu, ka daudz kas atkarīgs ir no manis, tad es arī eju darbojos, bet ja saprot, kungs, ja tu nesvētī, ja tu man nedod spēku, patiesībā mēs nevaram pastāvēt ne kārdināšanās, ne mums ir gudrība. Tieši tā. Un jo vairāk mēs piedzīvojam šīs neveiksmes, pašu savā spēkā, jo vairāk mēs apzināmies, cik mums ļoti vajadzīgs viņa spēks. Jo Bībla konkrēti saka, mūsu nespēkā viņa spēks varens parādās. Jo es spēcīgāks, jo mazāk es meklēšu viņa spēku. Jo es saprotu, cik es esmu vājš, nespēcīgs, jo vairāk Dievs man var patiesībā lietot. Un to sauc vienkārši vārdā pazemība. Tieši tā. Ja es arī teicu, tā kā bija Ģetsemanes dārzā, patiesībā kulminācijas brīdis, kad viņš izcīnīja mūsu vietā, protams, viņš vēl nebija Golgātas krusta, bet tas bija tas kulminācijas brīdis, kad bija šī cīņa un mācekļi guļa, un ja es saku, gars gan ir labprātīs, bet mies ir vājā, lūdzē Dievu, ka nekrīta kārdināšanā, un man liekas, ka šeit ir, mēs dzīvojam šo dzīvi, mums ir jāapzinās, ka mēs taču neesam pārdabiskas būtnes. Jā, gars mājo mūsos, svētais gars mājo mūsos, Dievs ir kopā ar mums, bet tajā pašā laikā domina arī miesa. Miesa grib pārņemt, miesa grib valdīt, un man liekas, ka tad, kad tu esi Dievu klātbūtnē, tad, kad tu esi Dievu tūmā, un tad, kad tu saņem arī vārdu, tikai tad arī disciplinēji uz sevi. Tieši tādā veidā mēs varam valdīt, jā, par miesas iegribām, par miesas vēlmēm, jo, manuprāt, ka mēs visi vairāk vai mazāk ar to sastopamies, bet, ja mēs stojamies Dievu, mēs esam viņa klātbūtnē un dzirdām viņa balsi, tad noteikti, kad mums ir spēks arī stāvēt pretī. Pretī gadījumā mēs to nevaram. Reizēm ir ticīgai domā, ka kārdināšanas mūs neskar. Jēzu kārdināt, tie arī mani kārdinās. Es esmu cilvēks, tu esi cilvēks, mēs ar to sastopamies. Ir kārdinājumi, pārbaunīgi, grūtības un tā tālāk izaicinājumi mums šodien. Viss kaut kas mums ir šodien. Un tajā pašā laikā, tad, kad mēs saņemam no debesīm, saņemam no viņa, no augšienes, tas, kas mums ir vajadzīgs tajā brīdī, konkrētā brīdī, un Dievs jau patiesībā zina, kas mums ir nepieciešams arī tad, kad mēs neredzam, kas mums stāv jau nākamajā krustojumā. Viņš jau zina, kas mums ir vajadzīgs, kas mums ir nepieciešams, viņš jau mūs abruņo, viņš jau dod varbūt atziņas vārdu, nezinu, viņš jau dod gudrību, saprašanu, kā rīkoties, viņš jau runāts ar savu vārdu, vai viņš lieto arī savus trauks, ir dažādi veidi, bet man liekas, ka tas ir tas, ka mēs paliekam viņa klātbūtnē, ja es jau teicu, ka viņš ir gans un mēs esam viņa avis, bet vai mēs esam gatavi palikt viņa klātbūtnē, vai tomēr meklēt kaut kādas, es nezinu, citas ganības? Reizēm ir arī, uz ko mūsu fokus. Nereti bija viens mācītājs, kas, man liekas, ka tas bija adventists mācītājs Pāvils Goja, viņš pētīja un ierakstīja kristiešu lūkšanas draudzē. Viņš viņus ierakstīja un pēc tam viņš analizēja. Viņš atklāja, ka 92% visu lūkšanu bija par sevi. Tikai 8 par citiem. Un nereti, kad mēs ir labi lūgt par sevi, arī tēvrai saka, jā, dod viens šo mājas, dod apsardzību, dod, lai noteikti tavs prāts. Bet nereti mēs sākam pazaudēt svētā gara vadību, ja mēs koncentrējamies lūdzam tikai par sevi. Es redzēju, ir bijuši brīži, kad
kad man ir jālūdz par citiem pēkšņi, liekas, kad Dievs sāk runāt, ka es lūdzu tā kā par sevi, par kaut kādām lietām, tad nevienmēr var tā saprast, sadzirdēt. Un tā problēma ir tas, ka mēs neapzināmies, ka svētais gara dāvans mums ir dots, lai mēs nestu svētību. Mm-hmm. Ja, un līdz ar to, ja mūsu fokus ir tikai uz sevi, un mēs tikai tajā vien paliekam, tad svētā gara izpausme ir, nu cik tam mums vajag? Ja? Nu, mums neko daudz nevajag. Bet Dievs grib darboties pār mums, un nerad, kristiešiem ir bēl uzdot šie jautājumi. Dievs, kāds ir tavs prāts? Teiks, es darīšu. Un nerad, ir tāds stereotips, ja es Dievam palūkšu, viņš uzreiz man uz Āfriku aizsūtīs. Mm. Visu uz Āfriku. Mm. Atklās Dievs visus uz Āfriku, visu pasauli uz Āfriku. Bet īstenībā Dievu grib varbūt ļoti, ļoti praktiski. Piemēram, atceros, kad es teicu, Dievs, es gribu būt par svētību. Kā es varu būt par svētību? Un man Dievs uzrunā, aizvien nomazgā trauks, tev sieva nogurus. Domāju, kungs, nu tas ir viņas lauciņš, es tur daru savas lietas. Bet Dievs vienkārši, tu gribi būt par svētību vai tu gribi ko? Nu, es gribu pa savam būt par svētību. Jā. Nē, un uz ar to, kad tu aizvien nomazgā trauks, un tad redzi, ka tā nogrusīja sieva, redzi, ka vīrs viņu tiešām mīl. Un, protams, viņi ir priecīgi un atvarās. Un uz ar to ir reizes, kad jāuzdod jautājums, ko tad es lūdzu no viņa, ko tad es gribu. Un uz ar to lūkšana ir ne tikai, kur es saņemu priekš sevis, patiesībā tā ir vieta, kurā man ir jāklausās, jo nereti, mēs lūkšanā daudz laika pavadam lūdzot, bet ļoti maz laika saņemot atbildi. Iedomājies, es pazvanu kādam, un es 20-30 minūtes viņu runāju, un tad viņš tur, un tad viņam nepaliek nekas laika, saka, labi, man jāskien. Ja, tad es viss izdarīju, es jūtos labi, ar tā personība otrā galā saka, nu, paldies, varbūt nākamreiz nezvanu, ja, jo viss vienpusēji. Un vai mēs mākam pavadīt laiku lūkšanā arī klausoties, un, jo no turienes rodas ticība. No dzirdētā Dieva dzīvā vārda. Un ar to viens ir lūgt, bet otrs ir lūkšana caur klausīšanos. Tieši tā, amen. Tu minēji tos procentus. Man liekas, ka arī ir, es zinu, ka mums ir vajadzības kaudzēm. Nu, cilvēki nāk ar vajadzībām, jā, un arī mēs lūkšanu tīkli saņemam lūkšanu vajadzības, un cilvēks sūta lūkšanu vajadzības par dziedināšanu, par atbrīvošanu, par glābšanu. Tas ir svarīgas vajadzības, visi kārtībā. Bet kur izpaliek, man liekas, arī, tad, kad mēs nākam Dievu priekšā, ka mēs viņu pagodinām, ka mēs viņu vienkārši slavējam, ka mēs viņam pateicamies, ka mēs vienkārši viņu sildinām, ka mēs sajūsminamies par viņu, jā. Un reizēm zinu, par ko man sajūsmināties? Tas pats Habakuks, viņš saka, kaut arī tur neziedēs un nebūs lopi un tā tālāk. Es tur vienkārši saviem vārdiem neatceros konkrēti, bet es tomēr gavilēšu tam kungam. Un man liekas, mums ir par ko gavilēt. Pirmkārt jau par to, ka mēs esam glābti, ka mēs esam Dieva bērni. Vai es to pelnījis? Esmu neesmu pelnījis, vai ne? Mēs jau neesam neko nopelnījuši, pilnīgi neko. Mēs varam skatīties uz visu savu dzīvi. Dievs mūs ir izglābs, viņš mums ir parādījis tādu žēlastību. Un tad reizēm cilvēks, man nav par ko pateikties Dievam. Ja? Man liekas, ka mums ir par ko pateikties, un ja mēs varētu tā vien turpināt to sarakstu, ja? Man liekas, ir tāda veca laba dziesma par svētībām, skaiti katru svētību vai katru bija. Jā, kaut kā bija. Katru Dievu svētību. Jā, katru Dievu svētību. Un saproti, man liekas, ka tas saraksts nebeigsies. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, ka mēs nekad neaizmirstam sākt ar to, ka mēs pagodinām Dievu, ka mēs cildinām viņu, ka mēs slavējām viņu, ka mēs atdodām viņam godu. Protams, Bībulē teica arī, ka sirds šīs tie Dievu redzēs, arī ar sirdi jātiek galā. Un protams, Dievs ir tas, kurš mūs tīra un šķīst un mazgā. Bet man liekas, ka tas ir tas, ka tu minēji šos procentus, man liekas, ka mums ir tik daudz vajadzības. Man liekas, ja es viņas nepateikšu, Dievs nezinās. Viņš noteikti nezinās, kā atbildēt. Ja es noteikti, man noteikti viņam ir jāpastāst. Es, kad tikko biju atgriezies jauns kristietis, man liekas, ka man visu jāpastāst līdz sīkumiem. Detalizēt, Dievam visu ir jāizsirdz, viņš noteikti nezinās, jā. Un man pat bija tāds, ja es savās domās palūdzu, man noteikti ir skaļi jāpalūdz. Ja skaļi nepalūkšu, Dievs nezinās.
Bet Dievs zina manas domas, viņš zina manu sirdi, viņš zina, mīļie. Un man liekas, ka nu, tas ir ļoti svarīgi, ka mēs neaizmirstam par to, ka jā, Dievs zina visas mūsu vajadzības. Tas nenozīmē, ka mums nav jālūdz, ir jau tāda mācība, ka mums nav jālūdz, tikai pateicies. Dievs jau zina, tikai pateicies, vai arī, nu, automātiski mēs esam Dievu bērni, automātiski visam ir jānotiek, vai ne? Bet tāds to tas nenozīmē, ja es teicu, dariet savus lūgumus zināmas Dievu priekšā. Dievs mums Dievu brīvo gribu, un kāpēc mums ir jālūdz? Mums ir jālūdz Dievu šajā situācijā. Mm. Es tie, ja man ir kāda vajadzība, vai cilvēkam ir vajadzība, tad, nu, ja Dievs pats iejauktos, tā, paiet vismalā, tu es darbošos, bet mēs varbūt nemaz nelūdzam, tad viņš tā kā iet pret mūsu brīvo gribu. Mm. Bet tāpēc Dievs gaida uz mūsu lūkšanām, lai viņš varētu sākt darboties, lai viņš varētu man atklāt lietas. Un tāpēc lūkšana ir, varētu teikt, dot Dievam atļauju darboties manā situācijā. Mm. Tieši šis brīvās gribas princips ir ļoti, ļoti svarīgs. Jo Bībele arī saka, nu, jūs nedabūjat tāpēc, ka nelūdzat Dievu. Tad ir citā vietā teikts, lūdziet un jūs dabūsit. Tas ir tā kā tāds nosacījums. Jā, un līdz ar to, un es domāju, ka tas, ja mēs saprotam, Dievs lūkšanai nozīmē dot tev atļauju darboties, tad tai lūkšanai patiesībā mēs ieraugam vēl dziļāku jēgu. Un, ja nelūdzam, tad Dievs arī neko nedarīs. Tieši tā. Tu piedzimi kristīgā ģimenē? Nē, es nenāku no kristīgas ģimenes, arī varbūt rados padomu laikā ir bijis luterāņu saknes, bet uz baznīcu Kāds dzirdi evaņģēliju? Nu, es atceros, bērnībā bija tāda multenīta grāmata Latvijas televīzijā. Tas bija, un tad vēl bija kaut kāds grāmatiņas par Jēzu, bija, teiksim, dāvināta Ziemassvētkos. Mm-hmm. Tad par personību kā Jēzu Kristu man bija dzirdējis bērnībā. Mm-hmm. Un vienreiz tas man palīdzēja, ka man bija milzīgas tādas nāves bailes nāca, kad es domāju, kā tas ir, ja es pēkšņi neesmu vai izzudu, vai kā tas ir, kad es būšu visu laiku mūžīgi, vai man kā bērnam, 6-gadīgam, 5-gadīgam, nu man nebija nekādas atbildes šo jautājumu. Un tad, kad nāca šīs bailes, šis izmisums, atceros, bija kāda nakts, kurā es teicu, Jēzu, ja tu esi, palīdz man. Mm. Un es piedzīvoju atnākam mieru. 5-6 gadu vecumā. Mm. Jā, un tas bija tāds mans personīgais, ko es neesmu stāstījis. Mm. Iespējams, ka vecākiem joprojām es neesmu stāstījis par to. Mm. Nu, un tad, protams, kad daug lielāks, tad ir tas rituālais Jēzus, ikonizētais Jēzus, ja kaut kur baznīcās pa viņu ir dzirdēts. Nu, zin kā, vienreiz tur aizvests, tāpēc, ka tur kādam ir kristības. Jā. Bet viss droši vien sākās tā, ka mana mamma tika uzrunāta no Norvēģijas misionāriem Rīgā. Viņi uzaicināja uz teātru, un tas bija kaut 90. gadi. Un tad, kad tev pienāk ārzemnieks un uzaicina uz pasākumu, protams, padomu laika cilvēkam, tas ir wow, izpārdes iespējas. Un viņi atnāk, un tur ir evaņģelizācijas teātrs, un viņa šī teātra noslēgumā vienkārši sāka raudāt, svētais gars pār viņu nāca. Viņi sāka regulāri nākt uz baznīcu, un tad viņa kaut ko sāka man stāstīt. Un tad bija kāds ceļojums, kurā viņa pierunāja mani braukt ar kristiešiem. Mm-hmm. Un tas bija pirmo reizi, kad es tā varēju braukt uz Austriju, Čehiju, Ungāriju, skaistās vietas apskatīt. Un tur bija viena meitene, ko es redzēju, kas bija kristiet, man viņa iepatikās, bet tā kā es biju pārāk kautrīgs, es viņu neiepazinos. Bet es pie sevis pieņem lēmu, ja es viņu kādreiz satikšu, un ja ir tāds dievs, un ja viņš būs lēmis, tad varbūt tā būs mana sieva. Un tad pagāja 4 gadi, un tad kā students man bija iespēja Amerikā strādāt pa vasaru, un tad bija tāds krīzes brīdis, kad es sapratu, ka mana dzīve kaut kur ir iesprūdus caur kaut kādām nepareizām attiecībām, caur neziņu, bailēm, un tas teica, Dievs, ja tu tāds esi, palīdz man tikt ārā no šīs krīzes un palīdz man sastapt to meiteni, ko es redzēju pirms 4 gadiem. Un palīdzēju sastapt, tad es dodu solījumu, es mēģināšu kaut ko vairāk par te uzrunāt.
Jā, un tad tie notikumi atrisinājās, un es atbraucu apkārt uz Latviju. Un 2003. Gada janvārī sēdēju mājās pie televizora, skatījos visus kanālus, un kāds divas stundas vienā brīdī tāda sajūta atslēgt iepriekšējo kanālu. Saslēdzu iepriekšējo kanālu, un tur es ieraudzīju to meiteni, ko redzēju pirms 4 gadiem. Un viņi tikai 15 sekundes runāja, bet no 60 kanāliem es uzlēdzu tieši īsto, un viņa bija vienā Eirovīzijas grupai sarakstīja dziesmu vārdus, atradu viņiem mājaslapu e-pastu un aizrakstīju. Un viņa bija nogras baptistu draudzes, un tā mēs sākām sarakstīties, un viņa man paaicināja. Un tur bija mācītājs Elmārs Pļaviņš, kas ir virskapelāns Nacionāla bruņotajos spēkos, un caur viņa sludināšanu es sapratu, ka man vajadzīgs Jēzus, un pēc kāda dievkalpojums iznāca priekšā, es teicu, ka es gribu Jēzus piedzīvot, un viņš aizlūdzu par mani, un tajā brīdī man bija tā, es beidzot piedzīvoju mieru, es beidzot piedzīvoju dzīvību, un kas iznāja ārā no dievkalpojuma likās, ka debesis ir zilākas, zāles zaļāka, jā, un tā meitene vēl skaistāka, un tagad viņa ir mana sieva. Jā. Bet tas posms, ka tu jau, nu, ka tu jau arī tajā braucienā, tu biji aizmirsis jau par to bērnības notikumu. Jā, es viņu atcerējos tikai tad, kad es atgriezos pie krusts. Un tas ir interesanti. Es sāku atcerēties visu cilvēku, kas man bija liecinājuši. Jā. Ja pirms tam es domāju, es neko neesmu dzirdējis, bet tā, ka tu sāc domāt, priest atceries, Amerikā tevi liecināja uz ielas viens, tu strādā ar vienu kristietu uz ielas, tu mācījies vairākas gadus kopā ar mācītāju dēlu vienā klasē, tu tā, ok, ir tur bijis, bet es visu tās iespējas vienkārši tā noraidīju. Tas ir interesanti, jā. Bet cilvēks sēja tev Dievu vārdu. Bija daudz cilvēku, kas evangelizēja. Bet tie bija daži. Vairāk, nu viņi daudz netika, jo es mēģināju visādi apturēt tur ar argumentiem par krustnešiem, par zobenu, kas ir ienācis tur. Un, nu tā, vairāk vai mazāk es veiksmīgi viņus tā kā nu viņiem tiku vaļā. Bet tas, ka viņi palika mīlestībā un lēprātībā, tā sēkla, mīlestības sēkla, attieksmes sēkla, tas nu tomēr paturēja man apziņu, ka nu, viņi nav tāda egoistiska ļaunprātīga, kā varbūt es. Slaudījām. Mīļie, mēs vēl būsim atpakaļ. Palieciet kopā ar mums īsa pauzīte. Mēs paturpināsim vēl mūsu sarunu. Thank you.
Mīļie, esam atpakaļ. Šis ir Latvijas lūkšana tīkla raidījums Lūkšanēšu spēks kopā ar jums. Es Artūrs Rīs Šonaks un mācītājs Dainis Pandars. Ir patiesi prieks būt kopā ar jums, padalīties ar šo raidījumu. Ja jums ir arī lūkšana vajadzības, droši uzrakstiet, mēs arī beigās lūksim Dievu. Debesu Tēvs zina katru mūsu vajadzību, un viņa roka nav par īsu. Vajag tuvoties viņam, vajag uzticēties viņam, vajag paļauties uz viņu. Un mēs beidzām pie tā, kā Dainis pastāstīja, kā viņš dzird evaņģēlī, kā sastapās ar Kristu. Un man liekas, ka tas brīdis ir unikāls, īpašs mums ikvienam, ka mēs sastopamies ar glābēju, ar kungu Jēzus Kristu. Un mēs jau runājām, ka ir ļoti svarīgi novērtēt tos brīžus, kad Dievs sūta cilvēkus un kad sēja vārdu. Un arī varbūt reizē mēs arī kādam sējam vārdu. Un liekas, ka varbūt momentā nav augļi, momentā nav atgriešanās, bet es domāju, nevajag nolaist rokas, nevajag padoties, vajag uzticēties Dievam, vajag darīt to, kas mums ir jādara, jo Bībelē teica, ka mums jābūt uzticamiem. No namturiem galvenokārt prasa, lai tie būtu uzticami, un man liekas, ka mums jābūt uzticamiem un arī savā ticības dzīvē, ka mēs sējam, mēs nesam evaņi, ka mēs lūdzam par cilvēkiem, ka mēs nemitīgi uzticamies Dievam, ka Dievs viņus izmainīs. Daini, kā tu personīgi pats esi piedzīvojis lūkšanas spēku savā dzīvē? Noteikti, ka tu atgriezies, nu nav tā, nu, kā mēs runām, es eju uz baznīcu vienkārši, kaut ko dāru, aktīvi kaut ko piedalos, kalpoju, bet noteikti, ka Dievs ir devis žēlstību piedzīvot, ka viņš ir reāls, īsts, klātesošs, ka viņš strādā, ka viņš darbojas, ka viņš arī pagodina savu vārdu. Jā, protams, ļoti daudz dažādos veidos. Ja tā papildina par to sēklu sēšanu, kā jūs minējat, tā atgriešanās, tas izmaiņa, ka cilvēks, kas ir pret Jēzu, pēkšņi ir par Jēzu. Mm-mm. Tas viss notika lūkšanas brīdī, un man liekas, tā sēkla, kas tiek sēta, nu, ne jau mēs savā, tas nav mūsu lauks, kurā mēs pļaujam. Viss ir teiks, ka, teiks, lai Dievs izsūta pļaujumos, ja, savā mm-hmm. laukā. Tieši tā. Un ar to mūsu daļa ir vienkārši sēt Dievu laukā. Mēs esam strādnieki, bet viņš atbild par to sēklu. Tā ir viņa sēkla, mēs viņu vienkārši sējam. Un tās reizes, kad es esmu lūdzis tādiem cilvēkiem, ka viņi ir atgriežušies, tas ir bijuši tie īpašākie brīži, kad tu saproti, tas cilvēks, tas vīrietis, tas puisis iet pret Dievu un pēkšņi viņš iet par Dievu. Mm. Piemēram, atceros, reiz ienāca viens vīrs un viņš... Man liekas, bija kādiem divkalm nācis, bet viņš iznāk priekšā un saka, ārsti viņam atklājuši, ka plaušās ir caurumi un, principā, viņam ir jāmirst. Viņš tāds salausts, bet viņš ir, nu teiksim tā, bijušais kareivis. Mm. Un es viņam prasu, no kā tev tas ir? Viņš saka, no grēcīgas dzīves. Mm. Saka, labi, vai nu, tu esi vēlies nožēlot grēkus un mēs varam lūgt par tevi? Viņš saka, jā. Viņa vadīja nožēlas lūgšanā. Un aizlūdzam, un nākamajā svētdienā viņš bija baznīcā, un bija jābūt citur. Viņš līdzinājās, aizgājis pie ārstiem, viņš ir dziedināts, viņam nav nekas. Mm. Vai arī vien citu zinu puisi, kas atnāca mūsu draudzi, un viņš ienāca tā, kad jau mums bija aizlūkšanas, mums pēc svētdienas šeit ir aizlūkšanas. Un viņš kaut kā arī gribēja, lai es aizlūdzu par viņu krustiņu. Es domāju, nu es nemāku par krustiņiem lūgt, bet es māku par cilvēkiem lūgt. Mm-hmm. Es viņam saku, nu, klau, par krustiņu tas tā, bet vai tu saproti, ko krusts nozīmē, kādu vēstu tas nes? Es saku, nu, nē, nu, es viņam izskaidroju. Mm-hmm. Un saku, ka krusts patiesībā dod iespēju tev piedzīvot Dievu spēku tavā dzīvē, vai tu vēlētos, lai Dievu spēks ienāk tavā mm-hmm. dzīvē, lai Kristus ienāk. Es saku, jā, un es viņu vadu nožēlās lūkšanā, un es viņu lūdzu, un viņš pilnīgi Svētais Gars viņam tā pieskārās, viņš vienkārši raud, viņš saka, piedzīvoja tādu nu, Dieva pieskārienu, kad, un tad viņš ir tik dedzīgs puisis, un ir tādas epizodes un situācijas, ka tu nevar aizmirst, ka notika izmaiņa sirdī, bet ir bijuši izmaiņas arī miesā. Bet vēl ir ļoti, ļoti daudz, ko es esmu piedzīvojis pie dvēseles dzirdināšanas. Ir bijuši cilvēki, kas nespēja piedot. Teiksim, bija viena sieviete, kas stāstīja, es sludināju par tēm piedošanu, un viņa pienāk raudot, viņa nespēja parunāt, viņa raud, viņa saka, man laikam ir vajadzīgs piedot. Mm. Viņa stāsta to situāciju, viņu cilvēki, radinieki, bija izmetuši pirms 10 gadiem ārā no mājām. Mm.
kā vienkārši nevajadzīga. Un viņa palika bez nekā. Un viņa saka, katru reizi, kad viņa atcerējās vai sapņo, ierauga tos radnieks, viņai histērē, viņa nevar pagulēt. Un es viņai saku, labi, vai tu esi mēģinājis piedot? Jā, bet es nevaru. Saku, labi. Varbūt vienkārši izstāst Dievam, kā tu jūties, kas tevi sāpinājis? Un viņa sāka stāstīt, es jūtos kā izmesta nevajadzīgu. Viņa raud. Un var redzēt, ka viņa stāstot lēnām, viņa tā sāpes aiziet. Un mēs sakam, vai tu esi gatavs piedot viņiem, ka viņi tev tā lika justies un ko viņi tev nodarīja? Viņa saka, jā, un kad viņi piedeva, mēs viņu aizlūdzām. Viņa pēc tam saka, ka nākamā dienā viņa zvana, zini, es nakti atkal ieraudzīju sapnī to savus radinieks, bet šoreiz nebija ne histērijas, ne kā vienkārši kā fakts. Un ar to mums var būt sāpīgas atmiņas, kuras Dievs grib dziedināt, jo Bībelē teiks, ka ja es ne tikai nācu piedot grēkus, viņš nācu dziedināt sagraustas sirdes, satriektos palaist brīvībā. Un es redzēju 10 gadījumu, kad cilvēki pēc aizlūkšanas par grēku vai par sāpēm vai piedošanu vai iekšējām problēmām, ka viņi atrisina, ka viņi atraisās no šiem cilvēkiem vai grēkiem, ka tas izmaina un atnes mieru un liekas tā vieta aizpildās. Piemēram, ir cilvēki, kas pārdzīvo par kādu cilvēku nāvi vai bērniņi, kas ir gājis bojā spontānā abortā. Un šīs sievietes nes milzīgu iekšā smagumu, bet redzēs, kā lūkšanas laikā vienkārši aiziet šis smagums, aiziet šīs sāpes un to es diezgan regulāri piedzīvoju, ka Dievs dziedina sagraustas sirds. Slāvu Dievam. Tas ceļ tavu ticību? Tas vienmēr ceļ ticību, ja tu var tajā kalpot. Jo interesanti, ka Bībelē teiks, ka Dievs dod dziedināšanas dāvanas 1. Korintiešiem 12. Un mēs parasti apstājamies pie fiziskās dziedināšanas dāvanas. Es personīgi ļoti esmu pieredzējis iekšējās dziedināšanas dāvanas izpausmu ļoti regulāri. Un tā, kad tu redzi, ka Dievs tā paceļ, ka Dievs dziedina šo cilvēku iekšēji, ka viņš, varētu teikt, iztaisnojas mugurkauls, ka viņš vienkārši kļūst laimīgs, priecīgs Dieva bērns. Kā tas var necelt ticību? Slāvu Dievam. Amen. Pilnīgi noteikti. Es domāju, ka visi tie gadiem, kad Dievs apstiprina savu spēku, savu klātbūtni, savu mīlestību, savu dziedināšanu, vai tā ir fiziska, vai tā ir dvēseles, vai kāda cita vajadzība, kas tiek piepildīts un ko cilvēki ir meklējuši. Man liekas, ka tas noteiceļ mūsu ticību, tas nostiprina mūsu, tas mums atgārina to, ka Dievs ir vispēcīgs, ka viņš, kā ir teica savā vārdā, ka viņš vakar šodien mūžam tas pats. Ja mēs esam ierobežoti cilvēki un reizēm ir tādas arī situācijas, kur saprot, tu nespēji palīdzēt. Bet tad, kad mēs nākam Jēzus Kristus vārdā, viņa tūmā, ka mēs uzticamies Dievam, ka mēs vienkārši ticam tam, ko viņš ir arī atstājis mums, savu vārdu, savus apsolījumus, mēs redzam, ka Dievs pagodina savu vārdu, viņš apliecina savu vārdu ar zīmēm un brīnumiem. Jā, un tas arī par to pirmo stāstu par vīru, kuram bija caurum plaušās. Es domāju, ka tas arī ļoti lielā mērā ir tāds, tad liela liecība arī neticīgam cilvēkam, kurš tikko ienāk baznīcā, jā, kurš saprot, ka viņš ir nodzīvojis savu dzīvi. Jauns viņš bija vecs. Jau pieredzējis. Jā, nodzīvojis savu dzīvi un pats atzina, ka grēcīgi dzīvi dzīvojis ir, jā, un redz, ka Dievs parāda žēlastību, jā. Reizēm ticīgi pārvot šīs lietas, tev vispirms vajag nokristīties, tev vajag tur, nezinu, 10. Vēl dot, jā, un vēl pie kaut kāds baznīcas būt, jā, un tad jau Dievs kaut ko darīs. Jēzus teica, pat tad, kad tur dziedināja kādu, viņš pateica, eju negrēko vairs. Viņš pat tad, kad atnāca neko par grēku, viņam nenoradīja. Tas nenozīmē, ka Dievs nesaka, atstāja grēku, jā, atstāja grēks, bet Dievs parāda žēlastību. Kā taisniem, tā arī netaisniem parāda žēlastību, jo es ticu, ka Dievs nevēlas, ka kāds aiziet bojā. Es gribu izlasīt vienu rakstu vietu no Jēkava vēstules 1. Nodaļas no 5. Panta līdz 8. Pantam. Jēkava vēstule no 1. Nodaļa no 5. Līdz 8. Pantam. Bet, ja kādam no jums trūks gudrības, tas lai to lūdz no Dieva, kas visiem dod devīgi un nepārmezdams, un viņam taps dots.
Bet lai viņš lūdz ticībā, nemaz nešaubīdamies, jo, kas šaubās, līdzinās vēja dzītam un mētētam jūras vilnim. Jo tāds cilvēks, vīrs ar dalītu dvēseli, nepastāvīgs visos savos ceļos, lai nedomā, ka viņš no tā kunga ko saņems. Amen. Man liekas, ka mēs dzīvojam nu, tādā laikā, tu piekritīsi, kad problēmas cilvēkiem ir grūtības, ir izaicinājumi, un mums jau cilvēkiem gribas risinājumu šeit un tagad, nu momentā. Tas tāpat, ka tu atnāc, nezinu, vai tu esi bijis McDonaldā vai ne, esi bijis McDonaldā. Ilgi neesmu. Nē, es bijis, ilgi neesmu bijis, bet nu kāds varbūt ir bijis. Ja mēs esam aizgājuši uz McDonaldu, mēs zinām, ka tā ir tā, nu, ātrā ēstu, vai ne? Nu, tu atnāc kaut reizēm, tur ir rindā. Jā, jā es teiktu, tur ir ātrāk. Tur arī reizēm rindā ir jāstāv un nav. Un cilvēki, mēs esam pieraduši šeit, un tā mums vajag risinājumu tagad. Bet es esmu piedzīvojis savā dzīvē, kad ir bijuši problēmas, un es meklējis risinājumu, un esmu apskrējis visu pasauli. Liekās, nu, visus iespējamos cilvēkus, visus iespējamos resursi, viss, un nav. Un vienkārši nav. Un saprot, kāpēc man neizmanto to iespēju zvans uz debesīm. Jeremijas 33:3. Jā. Kāpēc tu to neizmanto? Un tas tieši tāpat mēs varam par dziedināšanu nu, runāt. Cilvēkam sāp galva. Mēs esam pieraduši, mums ir tabletīte mājās, vai ne? Nu, nav jau slikti, tas arī nav grēks, griezties pie ārstiem un medicīnu izmantot. Bet kāpēc mums neizmantot privilēģi zvanīt uz debesīm? Nu, es tā tēlaini saku, jā. Nevis to tabletīti paņem, sāp galvu, uzliec rokas, ja es kuršu svārdā, tu zini, ka tava ar viņu brūcēm mēs esam dziedināti. Un man liekas, ka nu, šeit ir tik daudz sfēras mūsu dzīvē, kad mēs varbūt visu kaut ko izmantojam, un tad beigās mēs esam atkal sākuma punktā un sākam, mums tā atklāsme nāk. Man taču vajadzēja pie Dievas tev griezties. Kāpēc es neizmantoju tādu iespēju? Un te ir, man liekas, tas ticības jautājums. Nu kā, man ātrāk jau būs, ja es tur... Teici, ko zvans draugām, nu, zvans draugām būs, nu, debes tēvam būs, jā, mēs zinām, ka viņš jau zina, kas mums ir vajadzīgs, un varbūt reizēm ir arī tā, kad nenotiek arī momentā, un debes tēvs zina, vai mums vajag tieši tagad, vai mums vajag rīt, vai mums vajag pēc gada. Varbūt mums nemaz nevajag to lietu, ko mēs lūdzam Dievam, jo es ticu, ka Dievam ir trīs atbildes, jā, nē, un pagaidi. Varbūt vēl ir kāda atbilde, nu, bet nu, es tā esmu pārliecināts. Tu varbūt gribēju kaut papildināt. Jā, ar to ticība ir tā interesanti. Ir ticība, kas varbūt tīra dvēseliska, bet es domāju, runa par garīgu arī ticību. Protams, dvēseli arī ir tā, kas daudz ko ietekmē, bet nu, kas ir mūsdienās populāra dvēseliska ticība? Kad es to gribu, un tagad es atrodu Bībeles pantu, kas atbalsta to manu Jā. Gribēšanu. Un tad es tā mēģinu tā sevi iedvesmot, tā kā es ticu. Un es aiztaisu acis uz to, ko Dievs grib, un aiztaisu acis uz realitāti. Un es sevi tā kā nu, iedvesmoju uz to ticību, bet īstenībā nu, tā ir tāda dvēseliska emocionāla varbūt. Bet es redzēju, kā Dievs dod ticību, ka Dievs, tad Bībelē teica, ticība nāk no kurienes, no Dieva vārda sludināšanas un dzirdēšanas. Un tad, kad mēs attīstam savu garīgo dzirdi, jo mums ir gars un garam ir garīga dzirde, oža, redze, Bībelē par to runā, lai mūsu gara acis to redzīgs. Ja jums ir auss, bet jūs nedzirdat, tas nozīmē, man fiziski auss ir, bet mans gars varbūt kurls. Mums ir ļoti, es to ieraudzījis priekš sevis, attīstīt šo garīgo dzirdi. Un ja cilvēks garīgi dzird, tad Dievs var atklāt, ko viņš darīs, ko viņš grib darīt. Un tā, kad cilvēks to saņem šo dzīvo vārdu, ko mēs lietojam grieķu termina rema, šī ticība atnāk, un tas ir viegli, un kad tāda cilvēka ticība atnāk, viņš ir pārliecināts, viņu ļoti grūti izšaubīt. Bet otrs ir tad, kad es ļoti gribu, un tad pats cenšos sevi iedvesmot. Tur tāda smalka tā nu, robeža. Nu, un kādreiz Dievs pieļauj arī sevi pierunāt. Bet nereti, nu, piemēram, es gribu tieši šo cilvēku aprecēt. Ja, un tad tu viņu mēģini kristīgi pieburt. Ja, visādos veidos, tu tur gavē, lai viņu dabūt un tā tālāk.
varbūt Dievs tev paredzējis ir kaut ko citu. Jā, un zirto, man vienmēr tas ir tāds, vai es vairāk gribu to lietu, vai es gribu vairāk Dievu gribu. Mm, amen. Un, jo mēs jau esam aicināti, lai viņa prāts notiek. Un zirto, tas ir gandrīz lūkšanas sākumā. Jā, jā, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Mm. Un tad viss pārējais lietas mēs lūdzam. Mm. A mēs izliedzam viss pārējais lietas, un tad, nu, Dievs, ir kaut kurs tavs prāts tad atklāj, bet, nu, īstenībā, nu, es neesmu gatavs to darīt. Jā, un tas ir ļoti svarīgi, jo, nu, jā, nereti ir tā, ka, ja cilvēks neseņem dziedināšanu, tad viņiem pārnu tev bija par mazu ticību. Jā, bet tajā laikā mēs zinām gadījumus, ka cilvēkiem vispār nav ticības, viņi to dziedinā, teiksim, Lācars. Nu, viņam nekāda ticība nebija. Jā, un līdz ar to, ja Dievs ir šo ticību atnesis vienalga, vai aizlūdzējam, vai saņemamajam, tad tas notiks. Bet ja tā ir dvēseli ticība vienam vai otram, tad tas, nu, visdrīzāk arī var nenotikt. Un, tieši tā. Tie tādi dziļi jautājumi. Un, jā. Amen. Es domāju, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs patiešām saņemam no Dieva, jo, nu, tas varbūt es ļoti pārspīlē teikšu, no, ja es teikt iedomāšu, man tagad tur būs Porsche, tagad tur stāvēs, jā, būs Porsche, jā, un es ļoti pārspīlē, jā. Ļoti ticēt. Jā, vajag ļoti ticēt, un tad noteikti, ka būs, jā, bet es ticu, ka Dievs dod tas, kas mums ir vajadzīgs, to, kas ir nepieciešams, un par to prātu, ko tu minēji, ka, man liekas, ka ar to ir jāsāk, kungs, lai tavs prāts notiek, jo Dieva prāts ir daudz labāks prāts kā mans prāts. Bieži vien. To, ko es iedomājos, nu, paskatīsimies, teiksim, nu, nerunāsim par mani, par tevi, paskatīsimies uz Dievu vīriem, tur, jā, teikt, mēs tur skatāmies Ābrahāms, tur, viņi nebija perfekti, viņi kļūdījās, jā, un bieži vien ar savu prātu gāja, bieži vien, paskatīties situācijas, palasīt Dievu vārdu, un tajā pašā laikā, man liekas, cik ļoti mums ir jāpakļaujas savus prāts Dievā, jā, ka mēs pakļaujamies viņam, ka mēs vienkārši pakļaujamies, lai viņa prāts notiek, ne mans, ne mana griba, jo es, ja paskatos savu dzīvi, ja Dievs man nebūtu apturējis, ja Dievs nebūtu kaut kur man piebremzējis, vai ar tevi, vai kādu no skatītājiem, es nezinu, mēs jau būtu grāvī. Dievs zina, ko viņš dara, kad viņš dara, kāpēc viņš to dara, un viņš zina, kā viņš mūs pasargā. Un tas, kad reizēm cilvēki apvainojas, ka Dievs kaut ko neizdara, nerunāsim par dziedināšanu, kaut vai par to sievu vai vīru, jā, nu neiedevu vai arī, nezinu, labāk mašīnu nedabūju, vai māju, vai vēl kaut kādas lietas, taustāmas lietas, jā. Es ticu, ka Dievs zina, vai tas mums ir vajadzīgs, vai tas nav vajadzīgs, jo bieži vien šīs lietas var sabojāt. Viņas var mūs attālināt no Dieva, jo šīs lietas nevelk tuvāk Dievam, viņas tieši var attālināt. Jā, Dievs grib svētīt, viņš gādā, viņš rūpējās, viņš par to runā, bet tajā pašā laikā, nu, vai mēs dzenamies pēc valstības, pēc viņa taisnības, pēc viņa prāta, pēc viņa gribas, pēc viņa gribas, tas, ko Dievs grib, tas, ko Dievs vēlās. Un es domāju, ka tad mēs redzam arī, ka Dievs arī mūs virza, kaut vai solīt pa solītim, ticībā, lēnām. Raidījums ir aizsteidzies, mēs noslēgsim raidījumu un lūksim Dievu. Ja tu neuzrakstīji savu lūkšanu vajadzību, nesatraucies, debes Tēvs zin tavu sirdi, viņš zin tavu situāciju. Un Daina, varbūt šodien arī kādi mums skatās, kam ir, nezinu, iekšējas dvēseles sāpes, es nezinu, varbūt kāds ir pie miesas slims, varbūt ir problēmas, nezinu, kādas praktiskas vajadzības, finansiāls, daudz un dažādas sfēras un jomas, ar ko cilvēku grupu cīnās. Mēs varētu lūgt par šiem cilvēkiem, lai Dievs viņiem pieskarās, Dievs zina katru vajadzību, katru sirdi, katru dzīvi, tu varētu vadīt mūsu lūkšanā. Jā, Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu zini ikvienu, kas klausās. Amen. Un, kungs, Tu redzi, jā, viņu vēlmu un ilgas, kungs. Bet paldies Tev, Tēvs, ka Tu saki, ka Tu jau visu caur Kristu esi atrisinājis. Bet Tu aicini ticībā satvert, un es lūdzos, kungs, ka Tu caur svēto garu atklāji savu gribu. Tēvs, Tu redzi, varbūt Tavs sirds, kas ir noskumušs, kas varbūt ir sāpināts vai apcietināts. Tu, kungs, saki, atdod visu tiesu manās rokās, atdod, un es došu tev mieru, un es tev dziedināšu. Tev redzi, ka kādiem varbūt pietrūkst šī ticība par dziedināšanu, bet tu, kungs, es teicu, ka tavās rokās ir šī dziedināšana, tāpēc mēs lūdzamies aizskar un dziedin. Kungs, palīdzi ļaut tev
nākt pārliecināt par to, ka tu to vari izdarīt. Nāc, Kungs, Svētais Gars, pārliecin par savu spēju atbrīvot un dziedināt un atraisīt. Un es lūdzos pārvisam pacelt ticībā, ieraudzīt un atklāt, kāds tu esi, atklāt savu gribu. Un pārvisam, Kungs, rādi, Kungs, kā mēs varam būt ne tikai saņēmēji, bet būt par svētību citiem. Lieto mūsu savam godam. Ikvienu, Kungs, palīdz pacelt acis no savām problēmām uz citu vajadzībām. Un rādi, Kungs, kā tās varam piepildīt. Svētī Tēvs un palīdz. Un lai Tavu gribu notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes mūsu dzīvē. To mēs Tavs lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Mīļie, šis bija Latvijas lūkšana tīkla raidījums Lūkšana ar spēks. Kopā ar jums šajā vakarā bija Artūrs Rīšs Šonaks un mācītājs Dainis Panders. Paldies tev, Daini. Lai Dievs tev bagātīgi svētī. Un arī jūs, mīļie, paldies, ka bijāt kopā ar mums. Sestdien mums ir diekalpojums Dobelē. Jums ir iespēja atbraukt 5:00 Dobeles Vasarsvēku baznīcā. Droši brauciet. Es ticu, ka Debes Tēvs mūs svētīs, uzrunās, aizskars. Un ka viņš arī mūs izmainīs, pacels un nostiprinās. Un pieķerieties Kungam Jēzum Kristum. Tas ir viss, kas mums ir vajadzīgs. Pieķerties Viņam no visas savas sirds. Un darīsim to ik dienas, mīļie. Nevis mums ir vajadzīgi kaut kādi tādi īpaši mirkļi. Arī īpaši mirkļi mums ir vajadzīgi, vai ne? Tādi nu, atskaits punkti. Vau, bija kaut kas tāds, nu, svētošanas mirklis manā dzīvē, kaut kāds brīdis, kad Dievs kaut ko īpaši darīt. Tādi arī brīži ir vajadzīgi noteikti, es ticu. Bet, mīļie, nemeklēsim Dievu tikai tad, kad liekas mums smeļās ūdens pa muti un kad slīkstam un tā tālāk. Bet tad, kad mēs regulāri spiežamies Viņam klāt, tad mēs pastāvēsim arī grūtībās. Noteikti mēs pastāvēsim, Kungs, Viņš ir kopā ar mums. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī, tiksimies jau citā reizē. Visu labu, ar Dievu! Latvijas lūkšana tīkla raidījumi tiek pārraidīti pateicoties cilvēku brīvprātīgajiem ziedojumiem. Caur to tiek pasludināta vēsts par Dieva nemainīgo spēku, ko ticīgo dzīvēs nes lūkšana un Viņa vārds. Pateicamies ikvienam par finansiālo atbalstu, kas palīdz Latvijas lūkšanu tīklam turpināt Dieva darbu Latvijā. Lai Dievs jūs svētī!